Mārtiņš Zaurs, viņš ir parādība. Jo viņš varētu teikt, ir tā, gan profesionāls mākslinieks, gan dzīves mākslinieks. Man viņa personība ir mīkla, es domāju, tāpat kā daudziem. Un paradoksālā kārtā, kaut arī viņš ir bijis tik ražīgs, arī talantīgs un interesants, par viņu cilvēki zina ārkārtīgi maz. Mārtiņš Zaurs ir ļoti daudzpusīgs mākslinieks. Man liekas, viņš vēl ir viens no tiem cilvēkiem, kas Latvijas mākslas publiskajā vidē nav līdz galam atklāts. Viņš ir no Bauskas novada, tur ir viņa vecāku māja, Bauskas stūrīšos. Es domāju, viss tas rajons, jau tas tūms, tad tas Rundāls tūms un arī viss tā vide tāda ir viņā. Man liekas, kaut kas viņā virmo gaisā. Un tad viņš izdomāja, ka viņš ies uz Mākslas akadēmiju. Protams, sākumā viņš netika Mākslas akadēmijā, tad viņš vienu gadu nomācījās Rīgas Tautas augstskolā. 30. Gadu sākumā Zaurs iestājās Tautas augstskolā, kur viņš mācījās pie Emīla Meldera un paralēli apguva grafiku un glezniecību pie Romana Sutes. Un šī te, manuprāt, arī ļoti lieliskā līnijas izjūta un šis te grafiskais zīmējums, kas parādās arī Sutes šķīvjos, dekoratīvajos šķīvjos, kurus viņš vēlāk sāka derināt. Es domāju, ka tur, protams, ir redzams šis te pamatīgās skolas un pamatīgo meistaru klātbūtnes tas pieskāriens. Viņš arī rakstījis ir nedaudz dzēju, viņš ir zīmējis, viņš ir veidojis no koka, viņš ir strādājis ar formu, viņš ir strādājis ar mālu, viņš ir ļoti daudzpusīgs. Nu, slavenākais noteikti ir tas cikls, kas ir izstādīts Brīvdabas muzejā, ja, šos te koka vagaru figūru un to māju tēlus. Zaurs stāstīja savā laikā, ka visu šos tēlus radīt viņu iedvesmojuši viņa vecās mātes stāsti, kas pat esot piedzīvojusi mūžas laikus, un šie stāsti bijuši tik tādi emocionāli, tik sulīgi, ka viņam gribējies šos tēlus, ko viņš redzējis savā galvā, radīt īsti dzīvē. Un pirmais, tas tā sākotnējā doma visvairāk, bijusi runa par vagaru, par vagaru trejaci. Un sakotnē viņš bija paredzējis, ka viņam būs 12 tēvu šī vagaru trejaču dzimta. Un sākts tas apmēram 63. 64. Gadā. Nu lūk, un vagars trejacis radīts no oša koka, un viņam trīs acis ar vienu viņš skatās uz kungiem, kas viņam dod pavēles, ar otru viņš skatās uz muižas strādniekiem, kas strādā, un ar trešo viņš skatās pēc savu pašu labumu. Lūk, tas ir tas šis it kā mazais no oša koka darinātais tēls, ir tas centrālais viss, jeb tas pirmsākums. Nu lūk, un tad viņš sācis veidot arī visu to vagara dzimtu. Vagara trīni, kalpsievu, muižas kalpu, ļoti, kā redziet, uzticam fizionomiju, un viss pārējos tos muižas kalpotājs. Bet tad, tā kā šiem tēliem bija piekrišana, un sākotnē viņas izvietoja Brīvdabas muzeja krogus stadulā, un publika viņas ļoti labprāt skatīja, viņš turpināja šo darbu, un beigās radās arī tie tēli viss pārējiem muižas ļaudis, kā Ķesteris, mācītājs, barons, barona dēls, naktsargs, var sakot, visi šī muižas ļaužu galerija, 45 tēli pavisam. Un tagad viņi jau daudz desmit gadus atrodas šeit, 18. Gadsimta īstā Zemgales Rijā, un priecē skatītājs un iespējams izraisa kaut kādas
arī tādas emocijas par tiem laikiem. Nu, es domāju, ka tas ir kaut kas unikāls. Unikāls, ko var arī visādi vērtēt, teiksim, arī tādu, no tādas profesionālas mākslas ziņā. Jā. Jo tur jau ir ļoti specifika tā viņa materiāla izvēle, taisin tas, kā viņš nonāca, kā tas ir. Jā. Ar neapbruņotu aci skatoties, varētu domāt, ka to varētu būt pat radījis kāds cilvēks, kam nav akadēmisks izglītības, bet viņš ārkārtīgi labi jūt to materiālu. Viņš necentās pakļaut, viņš izmanto materiālu īpašības. Latvijā jau koks ir nu, nacionālais materiāls. To arī mēs šodien redzam, ka pamatā, kas ir mūsu eksports, tas ir koks. Koks. Un Zauris, es domāju, arī tīri simboliski šo koku izmantoja kā nacionālo materiālu. Un viņam šie te koka nu, veidojumi, viņš katrā saskatīja tā tēlainību, ja, kas ne katrā cilvēka, viņš viņu redzēja. Viņš jau redzēja, kas tur var tikt izveidots no tā. Viņš bija arī kolekcionārs, un viņam bija lielākā mākslinieku pašportretu kolekcija, kur vēl tagad tiek izmantot un tiek rādīti. Jā. Ir no tur Rozentāla, tur viņa tur gleznoti kaut kad radinieku, vai ne, teiksim, tad arī viņu tur Purvīša laika darbi. Tad arī viņa paša laika biedru, tur visu gan Telnieku, Terpilovskis un Zariņš. Un tad viņam bija draugs Baušķinieks, jā, kas bija tāds arī no studiju gadiem, un tad Baušķinieku, viņa gleznotie portreti, jā, tas viens ir tāds Agrīns portrets, tāds klasiskā, un tad arī vēlākais, kas bija viņa Baušķinieka darī divi tie Zauru portreti, jā, kur viņš ar savu Vagar Trejaģi zimt. Šis, piemēram, ir Ausakļa Baušķinieka 1958. Gadā gleznotais Mārtiņa Zauru portrets, un Baušķinieku un Zauru vienoja draudzība mūžu garumā. Viņi bija laika biedri un doma biedri. Tas, manuprāt, arī atspoguļojas viņu abu mākslā, jo kā Baušķiniekam, tā Zauram darbos ir klātesošs dzīvi apliecinošais tāds tiešais skatījums uz dzīvi. Bieži vien tāds literārs stāstījums, un šī stāstu stāstīšana ir raksturīga gan Zaura darbos, gan Baušķinieka. Es domāju, ka tādēļ viņi arī bija dombiedri, tādēļ, ka viņiem bija līdzīgs pasaules redzējums. Viņi jūta dzīvi sev apkārt kā tādu interesanti vērojamu un piedzīvojumu tādu procesu. Baušķinieks ir vairāk kārt viņu gleznojis, gan darbā, gan oficiāli. Man bija viens viņa portrets, bet tam bija bēdīgs liktenis. Policija uzskatīja, ka viņš ir iegodīts savā laikā nozagts no darbnīcas un tika konfiscēts. Un tagad laikam ir atgriezies atkal pie īpašniekiem, nezinu viņa likteni. Bet viens portrets mums ir, vēl joprojām. Ir šie te nozīmīgie memoriālās tēlniecības darbi. 45. Gadā Mārtiņš Saurs radīja granīta kapa pieminekli Mārtiņam Lapiņam meža kapos. Un, kā redzams, šo te pašu kompozīciju vēlāk viņš ir īstenojis dekoratīvajā porcelānā. Šī te atgūlusies sieviete ar ozola lapu. Saišķi rokās šī kompozīcija ir viņu interesējusi vēlāk, un viņš to ir varējis pārnest no memoriāla darba uz dekoratīvu darbu, nelielu porcelānu skulptūriņu. 50. Gados PSRS un arī ab Rīgas porcelāna fabriku ideoloģiski tematiskajos uzstādījumos asortimenta bagātināšanas nolūkos līdzās laimīgi padoņu pilsoņu ikdienas motīviem tika akceptēti arī dzīvnieku motīvi. Un
to laiku lielākā radoša brīvība formu realizācijā bija iespējama radošajās grupās, dažādos Padomju Savienības jaunredzes namos, kāds bija arī Jūrmalas Interos, kur Mārtiņš Zaurs, tobrītējais Mākslinieku Savienības tēlniecības sekcijas vadītājs, pavadīja 1958. Gada vasarā vairāk kā 2 mēnešus pievēršoties porcelāna jautājumiem. Līdz tam viņš galvenokārt bija strādājis ar granītu un marmoru. Un porcelāna apstrāde un sīklistikas formveidas jautājumi viņam bija mazāk zināmi, bet kā mēs varam secināt, šī pārēja ir notikusi salīdzinoši viegli. Tas, kā viņš strādā tieši ar šiem šķīvjiem, viņš ir ārkārtīgi uztvēris to laika nervu, to modernismu, kā viņš ir parādījis, piemēram, kibernetikas attīstību. Ja? Nu, kurš liks kibernetikas attīstību uz trauka? Bet viņš ir uzlicis. Ja? Tāpat viņam ir šī sasaite starp antīko un moderno. Ja? Viņš ir strādājis... Mēs ejam cauri tie viņa objektiem. Viņam viss ir interesējis. Jā. Viņš ir ļoti aktīvs. Tāds, nu, varētu šodien sādien teikt sociāli aktīvs savā tajā mākslā. Tas ir tas, kas saist. Zinteros porcelāna, plastikas un formas jautājumu izpētē Zaurs izvēlējās ekstravaganto ūdensputnu sekoldokuru. Un sākotnēji tapa šī putna baltā biskvita porcelāna variants, kas jau pēc tam mākslinieku uzvedinājas domām, kā mainītos formas uztvere, ja tas tiktu apglaznots. Un tad pēc mirka tapa arī apglaznotais, glazētais variants. Konkrēti šis te bronzas variants tapa 1957. Gadā, jau kad pēc virknes eksperimentu ar vizuālo izteiksmību Zauru sāka interesēt jautājums par to, kā viena forma mainās dažādu materiālu realizācijā. Un ikdienā šis te ūdens putns kavē man laiku, atrodoties uz mana krājuma glabātājs rakstām galdienu, vienīgi kādreiz aizceļojot uz kādu no izstādēm. Viņš ārkārtīgi labi izjūta materiālu. Ja mēs skatāmies uz šiem te porcelāna darbiem, grūti iedomāties, ka to esi radījis tas pēc cilvēks, kas ir no koka izaugumiem, no šiem te māzeriem radījis tādas mitoloģiski, tādas arhaiskas tādu tēlu grupu. Patiesībā viņš ir strādājis visos, tas ir figurālajā žanrā, tad viņam ir kapu pieminekļi, piemēram, šitas, man liekas, viņam arī, teiksim, viens ir 45. Gadā, Meža kapos ir galvenajā alejā, viens ir no tiem absolūtā klasika, tā kā tas ir uz tās pamatnes vai ne figurāls, tas sievietes figūra. Nu, ir lietas, kuras nekad nepaliek ne garlaicīgs, ne nemoderns. Priekš 60. Gadiem viņa ir absolūts modernisms. Tā kā viņš strādāja, tā ir pasaules klase. Viennozīmē, pie tam pa jebkurām tēmām. Kā viņš pats saka, viņš ir būvnieks, krājējs un tad telnieks. Ja? Tādā pilnīgi neparastā vidē tu nonāci, iebraucot viņu mājās. Tas ir tā kā tāda pils, tā kā kaut kas. Ja? Un tad viņam ir dakteru stūrīts. Ja. Dakteru stūrīts nozīmē to, ka Bauskas dakteri viņam palīdzējuši tur iekārtot, izveidot, vai neteiksim, jo tagad tevi no viena tāda žurnāla sen, ja. Tā kā tiešām viņš ir kaut kāds viduslaiku pilis vai nevienos, kur viņš visas savas iedomas, kas viņam bija, tās viņš visu realizēja. Tad viņam ir plīšu
plīšu namiņš. Tas plīšu namiņš tas nav no plīša, bet tas ir plīts, kur viņam iebūvēts vairākas plītas ir tādas, ja. Un tad viņam ir arī visādi, vienmēr sakotajā mājā, tā kā darbnīcas, tā kā piebūva, tā kā grūti pateikt, kas tas ir, ja viņi no principā ir tagad tāda pasaka pilsē visiem viduslaika tādiem torņiem un tādiem. Un tad bija jaunlaulāto tas te namiņš, kur viņam bija tas, ka viņš uz katrām, vispār tur pie viņa bija ļoti populāri iegriezties kāzniekiem, un tad viņš tur izskala tur medaljonu, ja, un tad tur tik iemūrēts sienā, es saku, un tā, ka viņam tur ir bijis pat kaut kāda kundze teikusi, redz, kā nav nokrists, un manām trešām laulībām, man tagad manas trešās kāzes, un manas pirmās divas vēl tur stāv, tā ka viss ir vietā. Var saprast, ka viņš ir bijis tāds nu, ļoti, ļoti nozīmīga figūra, kuras klātbūtnē, kura domu laukā daudziem patika atrasties. Viņš bija brīnišķīgs tāds cilvēks ar tādu lielu intelektuālu un dzīves gudru pievilcību. Viņš bija cilvēks ar ļoti labu humoru, ar ļoti ārkārtīgi bagātu zināšanām, ja? Un ar viņu vienmēr bija interesanti. Uz katru joku jau slēpjas būtiska patiesība. Un tas ir tas, kādēļ mēs smejamies, jo mēs ieraugām kaut ko, kas ir pateikts citādākā veidā. Un es domāju, ka Zaura mākslā arī ir šis te humors, bet drīzāk es to raksturotu kā tādu ļoti jūtīgu dzīves tvērumu. Tādēļ arī viņa grafikas darbos parādās tāds laika un cilvēka trāpīgs komentārs, ko mēs bieži uzskatām tikai un vienīgi par humoru, bet tā ir vienkārši tāda smalka dzīves izjūta. Man šķiet, kad pienāca laiks Zauru sākt pētīt par jaunu, jā, sākt viņam pievērst, pastiprināt uzmanību. Jo tā viņa dažādība, tā viņa... Redz, viņš bija cilvēks, kurš nebija, varēja varbūt ļoti tīkams, un viņš varbūt netik galīgi ignorēts, ja? Bet tad parasti padomu var izmantot tā, ka viņi tikai neievēroja. Tad varēja strādāt, nebija tādas klājas noliekšanas, bet tevi it kā... Gan redzēja, gan arī neredzēja. Un īpaši neizcēla. Un, man liekas, tagad ir pienācis laiks, lai Zauru sāk izcelt. Jo, ja mēs paskatāmies tās viņa aktivitātes un saliekam to tādā laika, uz laika as, tad Zaurs ir tas, kas ir, un jūs sevišķi runājam par to porcelānu mākslu, ir ienesis pirmo modernismu. Viņš ir tas, kas to visu pasaka, parāda un liek mums par to domāt.